Re, viss ēters ir te! Latvijas radio koris Lielajā piekdienā aicina uz koncertu Rīgas domā, kad skanēs mūsu laiku dižgaru miera un gaismas nesēgi. Skaņ čelī, Valentīna Silvestrova, Pētera Vaska un Rihārda Dubras mūzika. Koncertā piedalīsies arī Rīgas saksofonu kvartets un sitam instrumentālists Ivo Krūskops un stāsts Ilze Strenga. Amao Omi, jeb bezjēdzīgais karš, ir gruzīnu komponista Gijs Kančelī slavenais darbs korim un saksofonu kvartetam. Tas jau savā nosaukumā atklāja domas, ar kurām dzīvojam arī tagad. Komponista brīvi izvēlētie gruzīnu teksti vēst par kristīgām vērtībām. Tad, kad šīs ciešana nedēļas baznīcas kalendārs šausmīgā veidā sakrīt ar visu cilvēci, ciešanu un sāpi nedēļu. Es ļoti vēlos būt domās kopā ar Ukraiņiem. Gija Kančelī, viņš ir gruzīņu komponists, bet Gruzijos kāri būtībā ir tas pats, varbūt ne tik lielā apmērā, kā tas notiek pašlaik Ukrainā. Tā kad es domāju, ka arī viņam tie pārdzīvojumi ir bijuši ļoti tādi izteikti, un tas jau, protams, atainojas arī šajā mūzikā. Nu, man šī mūzika asociējas kaut kā drusku tā kā tāds kliedziens. Dirģents Sigvards Kļava Lielās piekdienas koncertā aicina klausītājus satikties ar mūžību. Pētera Vaska, Rihārda Dubras un Ukraiņu dzīvā klasiķa Latvijas radio kora drauga Valentīna Silvestrova mūzikā. Valentīns Silvestrovs komponē mūziku, respektīvi skaņu, un tas to skaņas atbalsi vienlaicīgi. Viņa mūzika skan visu laiku kā dievnamā, kā ar kaut kādu jautājuma un atbildes sajūta. Man ir milzīgs prieks, ka Valentīns Silvestrovs pašlaik ir drošībā, ka viņa draugi viņu paglābuši. Tēvreiz skanēs koncerts sākumā un beigās. Silvestrova lūkšana ukraiņu, bet Pētera Vaska mūsu tēvs latviešu valodā. Tā ir atslēga daudziem dzīves brīžiem. Izcilais Valentīns Silvestrovs, kurš ne tikai ir komponējis izcilos tēvreiz, bet kurš arī pirms šiem 8 vai 7 gadiem Maidanā uzrakstīja lūkšanu par Ukrainu, kas nav skanējis šeit. Latvijas radiokura koncerts Kančelī, Silvestrovs, Vasks un Dubra Lielajā piekdienā izskanēs 15. aprīlī Rīgas doma baznīcā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.